Paldies! Šau tāds manai omītei, viņa arī māks teikt. Ilze mīlu Lauri Reiniku šausmas. Ļoti dievi. Ui, Dievs! Ai, cik stulbi! Nu šis ir stulbi, nu ko lai saka? Nu hakeri, nu! Ā, nu! Nu jā, un kā tur bija? Nancija ir vienalga! Vai cik jauks! Mans YouTube kanāls šodien ies skolā. Jo, jo, jo visiem otru pusi ierīču ekrāniem. Es joprojām un visticamāk arī palikšu kā Prusaks. Mani sauc Rihards, plašāk pazīstams esmu kā Prusaks, reperis, blablablablablā. Ne par to. Esmu atkal jau ieradies Rīgas televīzijas ēkā, lai aizdītu vēl vienu erudītu interesantu internetu akadēmijas sēriju. Pagaidām esmu viens, tūlīt to mainīsim. Nancijas komanda! Pirmo saucam Nancijas komanda. Šodien Nancijas komandā mums ir līdzi YouTuberis. Jorec! Čau! Ej! Čau! Kā arī TikTok satura veidotājs Denis? Čau! Prieks iepazīties, Denis. Mēs pirmo reizi tiekamies. Jā. Foršs matras. Paldies! Jot neesmu brīles ar nevis. Tu jau zini. Okei! Sauksim Armi. Comeback puiku. Es ceru, ka tu esi gatavs ar savu erudīciju uztaisīt comeback kopā ar meitenēm. Divām TikTok satura, jeb digitālā satura veidotājām. Ilze Dobele un... Undikson. Undikson. Bet, Undikson. Prusa... Šodien es to uzzināju beidot. Undikson. Jā, mīļā komanda. Prusa, ļauj man citēt Edgaru Liepiņu. Šī spēle, principā, ir par likteni savā ziņā. Jā. Arī par erudīciju. To es nenoliedzu. Nenoliedzu. Bet katram ir savs liktenis lemts. Un vienam bieži vien tiek vairāk dots un otram vairāk ņemts. Tā kā skatīsimies, kāds liktenis būs šai spēlē. Es ļoti sagaidu to lielo comeback ar visu gadu. Tu esi gatavs? Jep. Nācijas komanda gatava? Vienmēr. Mēs esam gatavi, bet mēs gribam uztaisīt sadraudību, sadraudību šķīru visiem. Par ko vēl bērni. Kā tu bez tā? Tā mēs ejam šeit visi kopā, jo tas ir... Es ceru, ka visiem ir ūdens, jā? Lai paņem kaus šoreiz tas, kas to tiešām pelnīs. Iedzersim par sievietēm. Priekā dodam vārdu biedram Jānim ar pirmās spēles noteikumiem. Spēles noteikumi. Abām komandām tiks uzdoti 12 jautājumus, uz kuriem jāatbild. Atbild tā komanda, kura pirmā nospiež zvanu. Ja atbildi ir nepareizi, iespēja atbildēt otrai komandai. Par pareizi atbildi ieskaita punktu, bet par nepareizi punktu neatņem. Laiks pieteikties atbildēt un arī atbildēt. Ir ierobežots. Nu aiziet. Viktorīna, Armi mīļākā komandas spēle. Man pati mīļākā spēle. Pati mīļākā. Cik daudz vakar nekā personīgi skatījies? Esmu nepareizās pārraides skatījies. Bet tagad starplaikos es klausījos tavu mūziku. Un, tur ir tas info, ko vajag. Jā, es dabūju vecīgi, vienkārši man tevi jābēdina, bet man liekas, nepareizo klausījies. Nē, es attitude dabūju. Attitude dabūju. Okay, tienāca pareizo mindset. Jā, mindset. Okay. Nancijas komanda gatava? No, Nancijas komandai, man liekas, nekādi jautājumi nav. Nancija vai gatava šitam Born Ready? Ready to Born, Astarus Born, visi te Born. Šaujam gaisā pirmo jautājumu. Ļoti vienkārši tie, kas nedzīvo zem akmens. Again, es ļoti ceru, ka jūs zinat. Ja? High hopes. Pirmais jautājums. Kā Facebook 2021. Gada rudenī pārsauc savu uzņēmumu? Nācijas komanda pirmā bija? Meta. Tieši tā, viens punkts Nācijas komanda. Tu vajag puši, mīk kurēts. Tu jau ātri biji uz tā, tev ātri bija tas zvaniņa fingers. Bija tāds... Mums vajag sagatavot. Bija tāds... Žieš, vajag jau tur. Nē, var pamēģināt, jā. Cik ātri viņš spiežās. Ja zinat atbildi uzreiz spiežat, pirmais, kas nospiež, tā tad jums pirma sākumvārds. Ok, viens punkts Nācijas komanda. Par kādu noteikumu ir šai spēlē? Nu, ja tu klausies Prusaka Muzonu, tad tu visu zini. Otrais jautājums. Kas, izvēloties video, ko rādīt lietotājiem, TikTok algoritmā ir svarīgāks? Dalīšanās ar līdzīgu saturu vai video skatīšanās ilgums? Mēs te varbūt varam katram pa punktam, jūs kopā atbildat uz trīs. Nein! Tā, mēs uz trīs, jā? Mēs bijām pirmie. Dalīšanās vai skatīšanās ilgums? Tā tad uz trīs, jā? Viens, divi, trīs. Skatīšanās ilgums.
punkts armiju komandai. Skatīšanās laukums ir tiešām svarīgāks. Tas vismaz ir pēc Wall Street žurnāla pētījumā. Tas bija tik ļoti unnecessary, jo mēs bijām pirmie ar zvanu. Nē, tur bija ļoti, ļoti tā. Nav svarīgi, galvenais, ka es atbildēšu. Man ir ērgļas dzirde. Nē, būs labi. Tur bija zvaniņš. Ok, dodamies tālāk trešais jautājums. Latvijā ir vairāk līmeņu pensiju sistēma. Atkal ir tam pensijām. Kurā līmenī veiktās iemaksas tiek tērētas, lai izmaksātu pensijas pašreizējiem pensionāriem? Ok, armija komanda. Trešā. Trešā? Nebūs pareizi. O, nekas viskārtībā. Trešā nav. Tad pirmā vai otrā? Vai ir trešā? Nē, teicu! Viņš pateica vārdu trešā. Pirmā. Tas ir pareizi, bet diemžēl punktu es nedošu. Jo viņš izteica vārdu trešā. Jo izteica vārdu trešā. Cilvēks pārteicās, tu nepārsakies. Bet es klausījos vārdus tikko burtiski nošau greizi. Nu viņš pārteicās. Nepārsakies, nepasaki trešā, kad tu gribēji teikt pirmais. Es pa... Gadās taču tā. O, es tā toču nepārsakos. Tas būtu tā patās kā... Trešais, pirmais, huge difference. Ok, ceturtais jautājums, uzmanīgi klausamies. Kā strādā izspiedēja programmatūra? Gribētu tos dzirdēt kaut kādu atbildi šai tīri Viktorīni. Te pārāk ilgi nedomā, domāsim traki vēlāk. Labi, mēs nedomāsim pārāk tā. Armija komanda pirmā. Kādi jums ir varianti? Kas ir izspiedēja programmatūra? Es jūs uzņemos riski, ja mēs neprieku. Davai. Hakeri, kuri izspiež informāciju. Kā vairāk ir domāts, kā strādā tā izpēja? Mēs zinājām kā, mums vienkārši atļauj pabeigt. Nu, kad ir kaut kā, nu hakeri, nu. Ā, nu. Nu jā. Kā tur bija? Varbūt tā stavrībā. Kīber uzbrukums un mēs... Jā, to gribēju teikt. Kīber uzbrukums un viņi pasaka, ja tu neizdarīsi to, mēs izdarīsim to. Tad mēs izdarīsim to. Un viņi jau ir parādījuši jau bez maz vai tavu jau... kontu jau atvērtu bez mazē. Mēs zinām to, ka tu vakardienu maigā nopirkt pienu. Kā tu? Paklausīsimies, ko otra komanda saka. Viņi tev izspirta, tev sūl kaut kādas ziņas, lai izspies no tevis viņiem vēlamās darbības kaut kādas, ko viņi grib. Vai samaksā par datiem? Nu, šoreiz es nedošu nevienai komandai punktu tomēr, jo galvenokārt tas izspiedēja programmatūra nošifrē tev datus kaut ko. Un pēc tam ar to nošifrējumu cenšas no tevis izspiest ārā naudu, lai atbloķētu vaļā nu, to, ko viņi ir nošifrējuši. Nu, ko viņi nošifrē? Tikās. Ielaužās manā telefonā. Jebko paņēmuši domēnu, piemēram. Piektais jautājums. Tā. Vai ir iespējams ziņot Google un panākt, ka no meklējuma rezultātiem tiek izņemti nepilngadīgo attēlu? Jā. Jā. Jā, protams. Jautājums tev ir, cik tas efektīvi nostrādās. Nu, vai ir konkrēti tevi uzklausīs vai tev sanāks kaut ko izņemt, bet kopumā jā, tas ir iespējams. Ok, sestais jautājums. Ļoti vienkārši, tā man ir personīgi sāpīga tēma. Kas ir shadow banning? Ko nozīmē? Ok, super, klausos. Tas ir tad, kad tev nobano, bet tu nezini par to un stopē tava satura izplatīšana lielākiem... Tu ar to esi saskārusies, jā? Ne? Nepiemini, nelējams vēl lietot. Es esmu jau 3 gadus šajā bedrē. Tā kā tā super punkts jūs komandē. Vienkārši un lakoniski. Straight to the point. Es pat nedzirdēju, kas pa vārdu bija jātulko. Shadow banning. Banning. Jā, banning. Es ar shadow banning. Shadow banning, Armi. Shadow banning. Banning. Ok, 7. jautājums. 2016. Gadā, savācot tekstus no vairākiem interneta resursiem, latviešu valodā tika apkopoti biežāk lietotie vārdi. Pirmajā vietā ir un. Kas ir otrajā vietā? Klausos, un ir? Bet. Bet, nē. Nekas. Karoči. Bet pareizi doma gājiet. Nancy? Tieši latviski viņam jābūt. Labi, vienalga, ok. Nē, viņš gribēja, tu gribēja teikt, ok. Tad tā ir mūsu spēlē. Nē, man liekas, ka... Ok, komandas paliek bez punktiem, es arī nebūtu zinājis. Otrajā vietā ir vārds ir. Ah, nu, kroči. Un ir. Tie ir divi. Tagad jūs zināt. Tagad ir. Ok, nav latviešu vārds. Šis ir stulbi, nu, ko lai saka. Jore. Ok, nav latviešu vārds. Nu, jā, tu esi arī gribēju zināt. Bet beigās ir latviski, tā kā, nu. Jā. 8. jautājums. Kāds ir daudzpakāpju autentifikācijas darbības princips? Divpakāpju autentifikācijas, tas ir nelikums, bet kā tu teici, jā. Tas nozīmē tā, ka tu gribi ielogoties, tad no sākuma jāievada lietotāja vārds parole, un vēlāk, kā tev ir uzlikts, tev atnāk vai nu īziņa, vai nu kāds kods, un tev ir jāapstrīd, ka tas, kas tagad ielogojās tavā profilā, tiešām esi tu.
Okay, bonus! Varēja vēl pieminēt par biometriju, protams, bet tas ir tāds jaunpienācējs. Nu, ja tev ir jaunākais iPhone, tu seju var atbluķēt, tad jā. Mēs varam pasākt par biometriju, lai dabūt. Nē, nevajag. Nancy, ne. Es izdāvos, jā? Jāizspiež. Tā kā vajadzēs. Uztraucies, kad Armijs actually kompaktājas, ko? Uztraucās. Nekas. Punkts Armija komandai. Punkts tev. Devītais jautājums, šis triki. Cik Facebook lietotāja Latvijā pēc Napoleon Cat statistikas bija šā gada oktobrī? Pareizu atbildi, starp citu, ar plus mīnus 100 tūkstošiem spēļu. Klausos, Jārts. 900 tūkstoši. Nē. Okay. Nu, davai, 600. 600. Nebūs, diemžēl, uz pusi vairāk. 1,2 miljonu. Kas man liekas diezgan crazy Latvijā, ne? 1,2 miljonu cilvēku oktobrī ir izmantojuši Facebook. Šautātu Neomītē, viņa arī māk Facebook. So viņa ir part of the statistics, you know? Tā, desmitais jautājums. Ko nozīmē saīsinājums DNS, kura dēļ oktobra sākumā uz vairākām stundām pārstāja darboties WhatsApp, Instagram, Facebook un tā tālāk? Kas pirmais nospēdas tur? Nebija pat pabeidz lasīt. Man Ārmis uzstājās pirms. Nu, šāju gudrību, ka neļau pat pabeigt, Džeka. DNS. Ir kaut kas D. Dat. Datu. DNS vispār apzīmē trīs vārdus. Nu jā. Tā, bet tev jāt, ko tieši šajā gadījumā nozīmē DNS saistīts ar WhatsApp? Man norausties pirksts, bet mēs varam improvizēt. Datu. Datu. Vai tas tulkojums latviski? Protams. Nes. Ka varbūt jā. Datu. Nacionālais. Nacionalizēšanas sistēma. Sistēma, jā. Datu nacionalizēšana. Interesanti, jā. To arī noteikti uztaisīt, es gribu, bet tas nav pareizi. Tādu var uztaisīt ar visu iespējas. Tu var savu Nācijas komandu? Joret, nu tev vajadzētu zināt, Joretiņ. Domā? Nenovērsies, Joret, es zinu, ka tev vajadzētu zināt. Nu, tā, labi. Padomāt, čuču, viņiem arī bija bišķi laiks padomāt tā. Es jums dodu 5 prūsaka sekundes, kas ir bišķi vairāk par 5 sekundēm, kā jūs zināt. 5, 4, 3, Nancy vienalga, 2, nepagaidīšu tūlīt, 1 un... Datu nepiekļūs sistēma. Nebūs pareizi. Pareizi atbildi domēnu nosaukumu sistēma. Nu, tā tas ir, redz, latvis. Es arī nebūtu dabūjis punktu, godīgi teikšu. Nebūtu dabūjis punktu. Okay. It's all good. Tātad, 11. jautājums. Kurā nozīmīgā pasākumā pirmo reizi izpildīja Dievs svētī Latviju? Ai, ka tu ir tās kādu džādžos otrpus ekrāniem. No. Tātad, tas bija... Es atvainojos savai vēstures skolotāju uzreiz jau, bet tas bija tajā 4. maijā, pirmo reizi, kad proklamēja Latviju. Man liekas, tas bija 20. Gads. Jā. Un tur bija tādi palagi, no Latvijas vēl bija sataisīti tādi palagi. Tas bija teātrī, man liekas, pat notika, vai ne? Paga vietu? Vajag. Gads. Nē, nu jā, kurā nozīmīgā pasākumā? Kā sauca basically pasākumu? Kurā pirmo reizi skanēja Dievs svētī Latviju? Neatkarības proklamēšanas tajā dienā. Okay, otrs komandas variants. Mēs vienojāmies, ka tas varētu būt pirmajos dziesmu svētkos. Da, tieši tā! Es par šito! Bet, reku, tā, lai būtu godīgākā vadītājs, es jums par šo dodu tikai pusgūt. Bet, ja es nosauc gadu, kurā sarakstīja? 2. gada 8. oktobrī. Ne. To es jums varu pateikt. Jums bija dots daudz vairāk laiks apdomāties nekā Armijam šo pusgūt. Bet jūs runājāt tik daudz, mēs jau sen bijām gatavi. Pēdējais jautājums. Šogad jūlijā strauji pieauga saldējuma patēriņš, un līdz ar to arī noslīgšo cilvēku skaits Latvijā. Kāda ir loģikas kļūda? Ne, nu, tev būs skaidrības vai man izskaidrot? Nu, izskaidrot. Tad loģikas kļūda šajā ir tā, ka saldējuma patēriņa dēļ nekas tāds nevar notikt. Tā ir tava atbildība. Tā ir loģiska nevar kļūda. Notikt tā, tad tu saki. Nē. Okay. Nu, kāds būs saldējumi patēriņi ietekmē, tagad vairāk slīk. Nu jā, varbūt bija vasarā karsts, un cilvēki bija ūdzeni. Ko tad mēs zinām? Ā, nu varbūt tas, ka viņi ēda, un viņiem ir pilna punts, un viņi slīks, viņi nevar papeldēt. Kā jo, tomēr sakad, izdomāja kaut kādu sakaru atrad. Nu. Ar tukšāku vēdru vieglāk papeldēt. Tukšāku vēdru vieglāk papeldēt. Jā, tu biji tas, ka nedrīkst nekad ēst pirms to iepeldēt. Okay, ļoti interesanti. Ko jūs bet loģikas kļūda? Mums ir atbilde tāda, ka kļūda ir tajā, ka tas ir atvasinājums no ēda saldējumu. Līdz ar to nu, sāka vairāk cilvēki slīgt. Tā ir tā loģikas kļūda, ka tu nevar no viena tāda nesaistīta atvasināt kaut kādu...
pavisam kaut kāda citādāka lieta un tā kā to norakstīt, ka tā dēļ nepamatoti. Jā. Nepaskaidrojot. Nu, basically, sakritība nav. Tur ir sakritība tāda, ka, piemēram, laikā, kad ir vasara, tu vari ēst saldējumu un noslīgt sem. Tā ir vasara, tu ēd vairāk saldējumu un tu peldies. Tieši tā. Jā. Kā mēs darām ar tiem punktiem? Mums ir 0,7, viņiem 0,3. Nē. Tāpēc, ka tu baigi jau čakarīgi palisi tiem punktiem. Precīzāk, tu pat nevarēji savus 15 atcerēties, kurš vēl 0,3 atcerēsies kaut ko klāt. Viņiem būs 0,3 klāt sāksim. Nu, nenoliedz, Rihard, mums bija precīzāk. Mums jūs bija noteikti precīzāk, bija precīzāk. Mums bija 100% precīzāk. Ok, tad es jums iedodu vēl 0,5, un tad jūs dabūjāt pa pēdējiem diviem punktu. Nu, labi. Tas... Visi apmierināt? Pa cik var dabūt vienu? Ja tu kaut ko zini, tad tu dabūt vienu. Tad tu dabūt vienu punktu, reāli. Labrīt. Palīdzēs kaut ko. Ok, pēc pirmās spēles. Baigi dīvaini, tikai 3 punkti Nancijas komandai un 3 punkti Armi komandai. Ej, pasties! 3-3 šobrīd. Pasties! Viss smagākā viktorīna so far. Un es biju tik kritisks pret sevi. Reāli. Bet reāli mums bija tik pats. Ok, pirmā spēle noslēgsies. Vārds Piedram Jānim. Kaut ko zinām arī. Identitātes policija. Spēles noteikumi. Ekrānos redzēsiet vairākus attēlus. Abu komandu uzdevums saprast, kuri no tiem izveidot, izmantojot attēlu apstrādes vai ģenerēšanas programmas. Un atbildot, izmantojiet jums pieejamos simbolus. Sīksts uz augšu, viss ok, uz leju, nav īsts. Par katru pareizu atbildu komandu saņem punktu, par nepareizu atbildu punkts netiek atņemts. Ok, uz ekrāna pirmo bildi lūdzu. Parasti tā, ka tur kaut detaļi varētu būt, ka moš kaut kāds izgriezt tā bildi. Jā, varētu. Denis, kā tev liekas, kaži to kaķi sauc? Kaķis? Kaķis? Nu, zaķis, ķazis. Ķazis. Kā tu viņu saukti, ja tas būtu tavs minka? Man šāds kaķis pazuda 20. jūnijā. Tas nav tas? Bet tu viņu atradi? Nē, tā kā Čārlīs iespējams. Tad varbūt cits Čārlīs? Nē, viņam īstenībā viņš ir ļoti līdzīgs, jā, bet diemžēl viņš jau 5 mēnešus kaut kur medī putnus cerams. Ok, prūsak sekundes sākās. 5, 4, 3, 2 un īkši iš gaisā. Go! Ok, jā, mēs saka fake. Kas ir fake kaķi? Risks. Mēs pamanījām to, ka fake kaķi, viņš izskatās tā kā... izgriezt vai uzlikt virsū un tad tur noblurēts un viņam tā vilna arī noblurēta. Kaut gan tas varētu būt tas, jā, tad, kad tas, fotografē, tad jā, bet tādī pašā laikā viņam tur tās ūsas ir tādas jocīgas un viena tādas tā ir īstrēna. Un arī tajā muguras daļā viena ūsa izskatās uzkritus un arī augšā šeit tā viena antenīte. Viņa nevis iet taisni, bet izstāst, ka viņa piezīmēt un bišķiņ tāda šķība vēl. Mm-hmm. Tas būtu mūsu minējums. Jā, nu, jā. Teiksim, nu, galvenais tas viens, ko es gribu padalīties, ir tas, ka nu, tie matiņi, kas reka nāk nu, kā no tām uzacīm augšā, viņi tiešām tur ir izdzēsti un nu, tā kā tā nav vairs tā kā līdz galam īsta bilde. Jā, bet tev vēl kaut kas bija vai nebija? Jo acis tā kā ir kā gaķim. Jā, yeah. Jā, mēs piekrītam viņiem. Yeah. Abām komandām pa punktam, jā, šis ir fake kaķis. Vai tu otrē bildē? Ok, nākamā bilde. Kā Nancy, tu šito saukt? Šito? Mhm. Mūris. Varīgi. Ok, 5, 4, 3, 2, 1. Īkši iš gaisā lūdzu. Armi. Gang. Jā. Ok, abi atkal saka, ka kaķis ir fake. Kas ir fake šitajā kaķī? Murī vai kā tu tur viņu nosauc? Kisā. Tur daudz kaut kas mēģināts smērēt ar Photoshop izstāst tur pašā lejā šis te. Tad tur kaut kur sānos kaut kāda defekta rodas, līdzīgi kā iepriekšējiem. Mm-hmm. No mutes tikai izskatās, ka paņemts un kaut kāds klons atstāts šeit uz grudaka viņam un arī tās spalvas. Tas vēl ko piemēra. Nu, nē, mēs piekrītam, tāpēc, ka izskatās, ka tiešām ar to kaut kādu to, kā Nancy teica, ar to klonu tūlu, ka vienkārši ir paķerts līdz un tā mutīte ir tur arī pārkopējusies un tā acs arī ir ļoti tāda dīvaina. Kas arī varētu būt slimība, bet es diez vai jūs liksiet slimas dzīvnieks šeit. Varbūt kā šeit veterinārārs. Mēs jau te iejam veterinārikā. Pareizi pateicu? Veterinārika. Veterinārika. Bet jā, mēs arī domājam, ka tas ir fake. Ok, savām komandām piešķir punktu, tieši tā, kaķis ir fake. Ok, trešā bilde. Hakal kaķis, nu kas tas ir? Kas tev ir? Man liekas, tev patīk kaķi, Armi. Šis ir
Nē, man patīk kaķis. Nē, varbūt tāds liels acis gadiem. Tik mīlu. 5, 4, 3, 2, 1. Aiziet. OK. Abām komandām atkal sakrīt domas. Sāk šoreiz, kad bilde ir īsta. No Šreka, Runci, Zābakos ļoti apvainotos, ja mēs teikam, viņš nav īsts, jo tas reāli Šreka. No Šreka, Runci, Zābakos. Okay. Sams, viņam ir zābaciņa kājās aiz bildē turpmāk. Viņš tieši skatās uz fotogrāfu, lai atdod viņam viņa zābaks. Žāka kaķītis ir fake. Un šis kaķis neeksistē, šī ir ļoti labi uztaisīta digitāla bilde, salikta kopā AI kaķītis, kur nu, nav kur piesēties, bet tāds kaķis neeksistē. Lop. Tas nav īstais. Paskaties augšā tur uz muguru, kas tur notiek. Viņam ir divas muguras, aiziet vienu uz augšu, bet kaut kur izskatās. Vertikāli un viena aiziet horizontāli muguru. Tā ir aste, varbūt. Tā nav aste. O, točne, tas būtu tā kā tā, ei. Zini. Diemāts katedrālē. Ja, es tieši to pašu iedomājos un aizmirsu, kā sauc to džeku. Quasimodo. Quasimodo. Tas ir Quasimodo kaķis. Punkti nav. Pēc šīs bildes dodamies uz nākamo. Kaķis! Cik forši, kad akal ir kaķis. Atskaite 5, 4, 3, 2, 1. Nancy un Armin... Ah, nē, Armin nav vienalga, Nancy ir vienalga. Viens. Nē, nē, nē. Un aiziet. OK. Ašķirās iedokļi, sāksim Nācijas komandu. Nu, mums bija Denis, vai Denis? Un, Denis, un kas jums liekas? Kāpēc tas ir īsts? Pasās par to, ka... Tu arī pareizam cilvēkam pajautā. Nu, bet pareizam. Man nepatīk kaķi. Tev nepatīk kaķi? Man nepatīk. Nu. Šitas tev ritīgi nepatīk. Viņš droši vien skatās šajām bildēm. Iu! Šitā arī runājot par kaķiem, vispār var palikt bez sakotājiem. Bet ja varbūt kādu puspunktiņu var iedot par to. Par to, ka tev nepatīk kaķis, tu mīnusā dabūs. Man patīk, es mīlu kaķis. OK, tātad jūs sakat, ka bilde ir, ka tas ir īsts kaķis un tas Grumpy Cat, jā? Mikro. Mikro versija Grumpy Cat. OK, kāpēc jums liekas, ka šis ir fakes? Tā kaut kas pie ūsām nav kārtībā, nezinu, liekas. Acis ir. Acī kaut kas tāds mazliet tāds... Tā līnija. Līnija. Zots arī ir. Rekur, nu tāds mazliet šķīps, un es domāju, ka tur vienkārši kāds paņēmis kaut ko uz šo beisi. Jā, varbūt par tā ir aplikācija Snapchatā vai kur, vai Instagram arī, kur tu, nu, filtriši, kur tu paņēmi punktiņš tev zvaigznī, tā uzvelk savu prādā. Jā, varbūt tās... Nu, šajā raundā ir tā diezgan strīdīgas teikt, bet es došu komandu punktu Armi komandai. Tie ir tāpēc, ka šis konkrētais, šī bilde ir fake, bet tajā pašā laikā mēs esam redzējuši to vienu. Atļaušos tā pateikt super neglīto kaķīti, kas izstāst ļoti līdzīgs šim, bet šis konkrētais nav tās. Bet kas šiem ir? Galvas forma tam kaķim arī ir ne ovāla, ne apaļa, ne kvadrātaina. Normāli no kaķi galva, viss nevar būt. Jā. Labi, dodamies tālāk. Šitas ir mans favorīti kaķītis. Šis toču labs kaķītis izstāst. Tā, jūs pasēties, es aizēšu pēkšām, man šis pārāk reizīgs. Tu te nešpiko? Es nešpikoju. Nāc, varbūt uzdancā pie reizes, jo tu priekšā aizgājuši. Entertainment, free entertainment by Nancy. Jā, man apsnieks spēlē. Bonus punkti. Es nāc padējot. Tā. Nu, atskaita 5, 4, 3, 2, 1. Ātri, kur. Armi komanda saka, šis ir fakes, Nācijas komanda saka, tas ir īsts kaķis. Sāksim tad ar tiem, kas domā, ka kaķis nav īsts. Kāpēc kaķis ir fake? Šeit ir, nezinu, kaķo ūsas, jā, rekur viņa. Kaķo ūsu loka. Jā, tādas viļņainas un arī šeit pie deguna ir tāda svītra. Kas ir īstās kā mats iekupēts. Jā, īstās kā iekupēts mats. Varbūt, ja ir mats, viņš varbūt tā tikko pie saimnieces. Ievaidoja matus sev tur. Paošņāja matus uzskrits. Jā, interesanti, ka trīs tādas tās spalviņas ir tādas okay. Vienādas. Jūs komandai, kas lika noprast, ka šī bilde ir īsta, ka kaķis eksistē? Pirmkārt, pārāk daudz neeksistējošie pēc kāds. Un otrkārt, tomēr viņam visprecīzāk acis izskatās. Nu, OK, reāli, acis tur nav kur piesieties. Viņš izstās tāds īstais no īstajiem. OK. Jums taisnība, tas ir īsts kaķis. Tas ir Interneta akadēmijas research komandas vienas no dalībniešu kaķiem. Kaķis sauc Pēteris? Viņš izskatās pēc Pēteris. Ja tas nav Pēc, es nezinu. OK, mums ir palikušas vēl divas bildes. Dodamies nākamo. Šī tas izstāsts vēl interesantāk par to Grumpy Cat kaķi. Jā.
Īsti. Ar uzlīmu priekšā padu. Ko jūs sakat, ko jūs sakat, ko jūs sakat? Re, kur viņam ir ūsiņi, re, kurš ir novilkt, redzi? Ok, 5, 4, 3, 2, 1 un... Abas komandas saka, tomēr ir fake. Domāju, kāpēc? Tā tad fonds, jā, pastāstu fonds. Fonā viņam kaut kādas tur matērijas tur parādās. Un arī izlikts līnijas jocīgas, ko tu vari pateikt. Nu, viņš ļoti izceļās tā fona. Es tā domāju. Mēo dzeltena vai kas tas ir? Viņam vispār šī muti, tās viņam Kelloggs mutēks. Okay. Un tas tā kā pointing tools izmantot, tā kā saspaidīns ir un izvilkt, vai kā viņš tur saucās, ne, bet... O, johaidī, tur autorātoriem sagādās kameras. Pilnīgi, viss tā šķība greiz. Uzmanīgāk tur, mums vēl jāfilmē. Tā, nu, ko teiks Army komanda? Tā, kas ir mūsu komentārs? Kas notiek ar to kaķi? Tas ir fakes. Jā. Fake. Un tā ūsa, kas tur iet pa vienu mali, pārāk līdz ar to viņai noiet, tāpēc nu nevar tā būt, nevar tik perfekti sākrist bildē. Jā. Nu jā, man liekas, nevienam vairāk baigi nav nekas jāskaidro, tur viss ir as fake as it gets, pazaidies uz to aizmuguri. Kas tur notiek? Tur ir spalvas aizmugurē, tur ir spalva, kas ir daļa no sienas, tur ir telpaugi. Kaķa mūta tiešām izstāsts pēc kaut kāda Kelloggs, tur ir viss slikti. Un vēl ko es pamanīšu, citu. Neskatoties vispār, jo viņam ir tā kā pilnīgi taisna kaķa aca zīlīte. Tā kā tas melnais, kad kaķim ir zīlītes. Viņš tā kā taisnas tūras, lai burtis. Nu tas tā, ja tu ļoti iesties. Ok, pēdējā bilde. Undīna, kā šito sauc? Es domāju, ka šo kaķi sauc Muris. Muris? Jā, jo ļoti daudz kaķi sauc Muris. Bet nē, es šito kaķi sauc par Dzirde. Dzirde? Jā, tāpēc, ka baltie kaķi visbiežāk ir kurli. Ko? Tie ir fakti? Tie ir fakti. Balti dzīvnieki bieži vien ir kurli. Melns kaķi ņemot pa 25% mazāk. Man draudzina tieši no patvērsmes paņēma melnu kaķi. Ok, atskaita. 5, 4, 3, 2, 1. Išķīt gaisā. Abas komandas saka, ka kaķis fake. Kāpēc, kā tu teici, Dzirde? Kāpēc Dzirde ir fake? To kaķis sauc Dzirde. Man liekas, vispār viņi mēģināja nosvēpt, uztaisīt viņu pēc iespējas realistiskāk, jo tur fonā baigi nekas nav šoreiz. Mm-hmm. Bet tāpat tur sanos kaut kāds cits kaķis, kas tur pa kreisi ir. Tad viņam pie auss ir kaut kāds punktiņš, tā otra auss ir pavisam citādāka. Tāpēc atkal ūsas aiziet tādā tekstūrā, tāpēc... Un arī ausī var redzēt, ka viņi izstās pārāk perfekti nogriezt šajā, tas sanāk kreisā vai labā pusi. Ko tev okay. Viena tā detaļa bija par Undriksoni. Par šito te, kā tu iezīmēts, ir reāli tā melna līnija. Kas ir tā detaļa? Jā, reku, tu var redzēt. Labajā stūrī pie kakla kaķi pavērojiet Undriks nokomentēs. Tur ir tāda līnija, liekas. Tā kā tā kā būtu jā. Tas izgriezt, liekas, ka tā kā... It is not possible. Tāds kluci īcēkšām. Armes saka, it is not possible. Possible, nu. No possible. Abas komandas tiek pie punkta, šis kaķis ir fake. Ja ieskatās arī acīs, var redzēt pats acis, zīlītes atšķirās. Vienā ir daudz platāk izstāsts, ka tur vairāk gaismas tiek, mazāk gaismas tiek. Par zīlītes. Ok, otrā spēle noslēgusies. Man ir diezgan priecīgas ziņas Armim. Mazliet stresaināks ziņas Nācijas komandai. Pēc otrās spēles Nācijas komanda ir iegūsi 5 punktus otrajā spēlē. Armija komanda ir iegūsi arī 5 punktus otrajā spēlē, bet kopvērtējumā abām komandām ir 8 punkti. Oho! Pagaidu, vai tik tas nav kaut kas pilnīgi jauns? The tables have turned, pasties! Otrajā spēlē, man liekas, mums nekad nav bijis vēl neizšķirts. Galdiņi griežās, Arma. Ko brokstīs ēdi? Katru reizi tev jautāšu. Godīgi neko, bet es starplaikā apēdu 3 cukurgraudiņas un 3 šokolādes končiņas. Un es neapēdu šokolādes končiņas šoreiz. Jep. Un es iepazinos ar dāmām. Mēs sapratām, kuras ir kuras stiprās puses. Super. Ideāli. Tātad 8 punkti, 8 punkti. Spēles noteikumi. Jums tiks doti 3 slenga vārdi. Jūsu uzdevums – vienam no komandas izskaidrot tos Lidijas kundzei tā, lai viņi ne tikai saprot, bet arī atpazīst, vai slengs lietots pareizi. Jums ir minūte laika izskaidrošanai. Ja Lidijas kundze atpazīst pareizu slenga lietošanu, punkts jūsējais. Ar lielām ovācijām, haipu, mīlestību, sagaidam the MVP. Fan favorite, nevienu citu, kā Lidijas kundzei! Yeah!
ka jūs atceraties mūsu pēdējo sēriju, jo šodien, skatoties uz jūsu apģērbu, uz outfitu, man ir jāsaka šīs! Tad jūs atceraties, ka jūs labs drips. Labs drips, kā mēs jums mācījām. Apa latviski. Pa latviski? Kāds māk. Ļoti labi izskatiet. O, pavisam cita lieta. Es pieņemu, ka komandas sastāvi zina, kas tagad notiks, kādu spēli mēs spēlēsim. Sāksim ar Nansijas komandu. Ko tu sūtīsi? Jaurec izstāstātas vispār neuztraucies par to. So es sūtīšu Denisu. Lūdzu, Denis. Es tev dodu svētību. Lai tev viss izdodas. Pazēties, cik es īsti palieku. Ielpo. Nu. Ātro grūtnieču elpošanu. Maģija. Vienalga izdodas. Nekad nevar ticēt internetam. Spiežu laiku un sāc. Minūte sākās tagad. Skaļi lasi. Jā. Tā? Kā tu lasi? Nav pat jēgu viņam atgādināt. Tu vienkārši lasi un centies izskaidrot. Lasi skaļi. Principā laiks kā jūra ir, jo minūtes ir... Neklaus viņus, domā pats. Minūtē var aiziet. Vārds thumbnails. O. Thumbnails. Thumbnails. Tas ir, tā ir tāda bildīte. Piemēram, YouTube, ka jūs skatāties kādu video, jūs gribat uzklikšķināt uz tā video, bet pirms tam jūs redzat tādu bildīti virsū. Tas ir thumbnails. Okay. Bildīti kaut kā. Jā. Kaut tā, kādu 20 sekundes vēl. No cap. No. Ātri domā. Ātrums nav man stiprā. Labs ir life coach, saka. Bruņurup. Life coach. Nu, tas ir tāds skolotājs, kurš tev grib iemācīt kaut ko forši par dzīvi. Pēdējās sekundes? Piemēram, kaut kādu... Un viss. Paldies. Tas arī viss pazies, cik tā minūtā atspēja. Odin, paldies tev. Nu, čekosim, kā jums tie ir sanācis iegaumēt viņus. Tā... Thumbnails. Atcerieties vārdu thumbnails? Thumbnails. Thumbnails, tas bija kaut kāda bildīte pirms iečeko tur YouTube'ā kaut ko video. Jā, tieši tā. Ok, no cap. No cap? Nē, kas bija cap? Nē, cat bija kats, bet cap. Cap ir cepure. Ā, nu kā tu nevarēji paskatot. Nebija cepure. Nav cepure. Ir slikta cepure. Ok, nākamais vārds. Life coach. Life coach. Tas bija tāds kaut kāds labs skolotājs, kas kaut ko prātīgi izskaidro. No, vārds life jau vispār mīlestība, ne? Nē, life ir dzīve. Ā, dzīve. Tas ir, ja tulkojas uz dzīves skolotājs. Nu jā, tā viņš tāds viss pa visu dzīvi tur izstāsta skaisti. Ok. Labi, tagad iesim pie piemēriem, ja? Pirmais vārds thumbnails, divi piemēri. YouTube video uzlikām stilīgu thumbnail bildi vai es pie manikīres uzlakoju stilīgus thumbnails? Pirmais. Tieši tā, Lidijas kundze. Pareizi. Pirmais ir pareizi. Otrais vārds no cap, divi piemēri. Nansijai ir lielāks kājas izmērs kā Armim. No cap. Vai arī es tev saku, ka rīt sniks. No cap. Pirmais. Nebūs vairs otrē. Man jau nepaskaidro, kas tas ir īsti. Es izskatu, no cap, tas tulkojās, kad nav cepure. Burtiski, tā kā nav cepure. Nu, es jau teicu. Un ja tev nav tā cepure, tad tu tā kā neflejtē. Tā kā tu tiešām domā to, ko tu saki. Tā kā, piemēram, rīt sniks, no cap. Ak, jēzin, cik sarežģīt. Tagad patiešām. Nu, tā kā tiešām, tā kā. Trešais vārds, life coach, divi piemēri. Rozā cepelīni ar biespienu un life coachiem. Šis influenceris ir pašpasludināts life coach. Tas otrais. Tieši tā, Lidijas kundze, tas ir otrais, jā, pareizi atpazināt. Super, divi no trīs, tīri ok. Nē, nu, man taču otro nepaskaidroja. Kā es varēju uzuminēt man otro? Ko atcerties, nav cepure, no cap. Tas tāds ļoti moderns tagad jauniešiem vārds, svaigs. No cap. Ok, iesim pie Armi komandas. Es domāju, lai Ilze iet. Ja jau no tuvāk te visi, tad lūdzu Ilze. Tomēr Liepājnieki. Liepājnieki? Labdien, Liepājniec. Ilze mīlu Lauri Reiniku šausmas. Ļoti dieni. Ui, Dievs. Nu ir atradus. Minūte tava. Aiziet. ASAP. Tas ir jo ātrāk, jo labāk. Jūs sakat ASAP, tas ir as soon as possible. Tas nozīmē, jo ātrāk, jo labāk. Es nezinu, ka jūs kaut ko gribat pateikt ātri, jūs lūdzat kādu lietu, lai jūs izdarīt, jūs sakat ASAP, lai tas ātri notiek. Cik vien ātri var.
Verkot. Tā ir tāda deja, kad kratās muskuļi, kur tev ir aizmugurē, lejā. Dībens. Dībens. Paldies, Armi. Verks ir tāda deja, ka tu stā... Es nedemonstrēšu, varbūt Prusaks var nodemonstrēt, bet tā ir tāda deja, kur tu tagad dejo. Tikai dubs krāt, tieši tā. Un vlogeris, tas ir tāds cilvēks, kurš ar kameru staigā pa ielu un stāsta, kā, ko viņš dara. Viņš vlogo. Viņš ir vlogeris, viņš staigā tā ar kameru. Nav vlogeris, bet vlogeris. Vlogeris ir tas, kas vispār raksta, bet vlogeris ir tieši tas, kas filmē tieši video par savu dienu. Pirm, kā man iet, ko pirmais, kas bija pirmais? Ai, cik ātri vien varam? 10 sekundes? Cik ātri vien varam? Tā, ka jūs pirms sakat, atnes man tēju, ASAP, cik vien ātri tas iespējams. Tverko, deja, dibin. Un vlogeris tas, kas vlogu filmē savu ikdienu. Ļoti labi paskatās. Laiks super. Tieši laikā. OK. Nu, kā jūtaties par šiem vārdiem, Lidija? Ļoti labi. Ļoti labi? Viņa smuki izskaidroja, jā. Lidijas kundži, esat gatava? Nu, sākam. Iesim cauri vārdiem tātad. Kas ir ASAP? Jo ātrāk, jo labāk. Easy. Super. Nākamais vārds – tverkot. Tverkot. Ko nozīmē tverkot? Tverkot, tad ir dejot, bet tikai ar dupsīti tā. Jā, tieši tā. Es redzēju, jā. Un kas ir vlogeris? Vlogeris tas ir tas, kas staigā pa ielām sevi, tur viss fočē, vai filmē to kameru, jā? OK, un tagad iesim pie piemēriem. Pirmais vārds – ASAP. Pārsūti šo ziņu Lienai ASAP vai arī Beļģijā konstatēta Eiropā pirmā ASAP parādība? Pirmais. Tieši tā pareizi tas būs. Tā, otrais vārds bija tverkot, un divi piemēri ir es šodien matemātikas eksāmenā riktīgi tverkoju, vai Mailija Sairus savā videoklipā superstilīgi tverko. Otrs. Otrais, tieši tā. Un trešais vārds mums bija vlogeris, šito atcerties uz tā niansītes. Latvijas influenceru topā nominēti gada veiksmīgākie vlogeri, vai atrodi savai mājai atbilstošāko vlogeri? Es domāju, ka pirmais. Tieši tā, Lidijas kundze. 3 no 3. Laikā burtis iekļāvies minūtē. Visu perfekti izskaidroju. Ilcīti, zin kā man dziesmas skan uzreiz galvā. Nu, Lidijas kundze, kā jums liekas? Kādas prognozes šai sērijai? Kurš uzvarēs? Pagaidām ir 3-0. Nancijas komandas labā. Nu, man... Vai izdosies Armim šodien? Lāstu. Es par Nancijas to. Ooooo! Kā? Par Nancijas komandu. Es mums ļoti motivēju. Motivēju tomēr. OK, liels paldies jums, Lidija. Jūs esat labākā. Paldies jums par kompaniju, lai jums veicās. Paldies, atā! Atā! Kundze, atā! Atā! OK, kopsavilkums ir... Mums ir pirmo reizi vadība. Nav vadība mums? Tak jābūt. Auditori nav. Ne, varbūt mums nav vadība. Jābūt, ja bija 8 un tagad... OK, tātad kopsavilkumā beidzot trešo spēli. Nancijas komandai ir 10 punkti. Nu. Aksa to man. Un Armija komandai jau ir veseli 11 punkti. Vau! Rīgādā mīļā. Es jau neko, bet Armija tad baigi labi izstāstīs. Tas izskatās īstenībā ļoti skaisti. Izstāsts diezgan cerīgi. Tā ir daļa no mūsu plāna. Ir pienācis laiks spēlēt 4. spēli. Nancija ir Armija jau zina. 1 no 1. Jūs vēl nezināt noteikumus, bet būs spicy par noteikumiem, kā vienmēr. Piedrs Jānis. 1 no 1. Spēles noteikumi. Katra komanda saņems ziņu un jūsu uzdevums pateikt, vai informācija ir patiesa vai nav. Ja paši nezināt, atļauts viens zvans draugam vai viens Google meklējums. Jūsu laiks ir ierobežots, tādēļ rūpīgi pārdomājiet, kā tieši meklēsiet atbildi. Par pārējus atbildi komanda saņems 3 punktus. Paldies, Jāni! Bet mums ir mazas izmaiņas šajā konkrētajā sērijā, šajā konkrētajā spēlē. Jūs varat tātad vai nu googlēt ar vienu Google vai zvanīt. Parasti par pareizi izpildītu jautājumu jums ir 3 punkti. 3. 3 punkti pat rādi. Ja jūs, vai jūs zvanīt? 4, ja? Nu, ko tu piesienies? Tātad, šoreiz, ja jūs izvēlaties zvanīt un jūs dabonat pareizu atbildi, jūs dabūsiet 5 punktus. Vai arī jūs varat iet pēc tiem pašiem 3 un googlēt. Wow. Fināls tuvojās, mēs te sākam improvizēt. Armim punktus vajag ļoti. Es domāju, mēs zvanīsim. Jā, tā kā Armis jau es dzirdu, ka zvanīs. Jūs tur čekojat. Tā, ar kuru komandu sākam? Akmens šķērs papīrītes arī izdomāja, okay. Ka tā freestyle. Ilzīte, vai tu varētu lūdzu uzņemties? Nē. Un šitajā, un es gribētu Undīnu un Joretu, lai spēkojās. Uz akmens šķērs papīrītes pilnoskaitam, jā? Kā jūs vēlaties? Katrs jau savādāk spēlē.
Akmeņš, čērs, papīrīts, viens, divi, trīs. O, re, kā es nevaru. Jūs to man sāk. Jūs varat kopā apspriest, domāt, kam jūs vēlaties zvanīt vai googlēt. Viņi sāk. Uz ekrāna būs pirmā bilde. Viņiem šis ir, jā? Lūdzu. Uzdevums var sākties. Vēsturisks fakts, bet arī šodien nedrīkst aizmirst. Valdības namā deputātam Emsim nozaga portfeli ar naudu, un viņš neatcerējās, cik tur bija. 6,5 vai 10,000 dolāru skaidrā naudā, vai kāda problēma, man tā katru dienu gan izgadās. Aizmirst, vai man makā ir 100 eiro, vai... Man nav ko aizmirst. Deep fake šitas. Jo, man nav. Tev nav biedri politikā iekšā ārmi? Kas notiek? Man pat ir vārds. Nē, vispār es zinu, man ir kam uzvanīt. Ir kam uzvanīt? Man ir kam uzvanīt. Man ir, Viņš piedāvāja monētas. Tas tavs lucky dolārs? Man ar tāds bija, kāds nozaga man. Citos veikulās tikai ar dolāriem var norēķināties. Šeit jā. Kamēr otra komanda tur domā. Nav fake? Nē, viņš ir. Nē, man ir. Draudzis. Tētis. Bitcoins? Bitcoins? Ar Rimī kaut ko var nopirkt par šo, vai ne? Aizsacīt. Tu var pamēģināt. Iedos kaut ko. Mēs varam samainīt. Samainīt? Jā. Tā, bet es varbūt sajūtu. Nu, mēs zvanīsim. Tu zvanīsi. Kam tu zvanīsi? Manas draudzenes tētim. Viņš ir politikā? Viņš ir, šobrīd ir aktīvs un agrāk bija. Viņa būs vēl tava draudzene pēc šī zvana? Es domāju, ka jā. Domā? Nu, padomā kārtīgi ar... Viņš sāk sisties sirstiņi. Es tā reti, kad viņam zvana. Plotvis draudzenes tētis negrib runāt ar armi. Un viņš kādās sēdē ir, bet kā svētdienās jau nav. Svētdienās it kā sēdes baigi nav. A few moments later. Ja nepaceļ jūs uzreiz zaudēju, tā kā diskvalificēju jūs no šī spēlē. Nu joks, ne taču. One eternity later. Pagai bija otrs vans arī bija pieejams, vai tas ir pēdējais? Nu, es tagad kaut ko domāju savā galvā kā vadītājs. Kā mēs te darīsim, ja tev uzmetīs. Sūbi. Ja viņš neabildēs, tam domāsim mēs paši. Opa! Es varu viņa sievai uzdarīt? Punktiņš jā, izskatās. Okay. Tad... Jo iespējams... Tikai skaties, ka tu toču bez draudzenes nepaliec. Svētdienā šitā bombija. Viņa tik un tā tad paliks 5 punkts. Tas vairs nav 5, jā? Tad es iedošu 4. Tad 4. Tad 4. Es varu mēģināt, ka jums ir kādā labāk. Mēs šeit esam, lai... Tas jau ir kompromis. Kopīgu valodu rāsturs. Jums ir kāds labāks uzdenīt, vai es vēl no viņas ievēju? Jo iespējams, viņš ir blakus. Iespējams. Jā? Okay. Šitas gan tu pēdējais zvans ar... Jā. Un tad nebūs iespēja arī googlēt vairāk. Jā, es saprotu, tad ir vienkārši... Bet mēs varam vēl jau kas atbildēt, jā? Nu, paši no sevis. Un tā būtu nulu punktu. Nē, īsti. Nē, Arma. Nevar būt, ka neviens necels. Ko var darīt svētdienā 4:36? Atpūsties, Armand, svētdienā. A few inches later. Dievs, apšķiet. Nu jā, laikam nav. Tu esi jau vienmēr, Armand? Nē, es tu kā vienmēr. Nav brīnums, ka vajadz uz Pāvilu ostu pārvācīs. Nē, es esmu varējis sazvanīt. Pareizi? Tu pareizi numurs? Nu, protams. Čista? Jā. Kaut ko viņi dar 4:30. Jo, Heidi. Es esmu gatavs veikt vienu mazo kompromisu. Tā kā es vispār no sākuma gribēju, lai zvana Undīna, es dodu vēl vienu pēdējo šansu mēģināt Undīdēju atrast kādu telefonu grāmatiņā. Kurš varētu palīdzēt dabūt punktus. Es varētu pazinīt manu puišu Omei. Viņi ļoti daudz ko zina. Un viņiem tik un tā paliks 4 punkti. Zinkā, punkti nav tas svarīgākais, es teiktu. Galvenais tik līdz mērķim. Šobrīd mērķis ir atbildēt pareizi. Ja nav punkti, ir sakot. Divi. Nu, tu jau var viņiem nelikt vispār punkti, ja viņu noskaidrs to. Šobrīd, jau sekundā. Nancy, šobrīd svarīgi ir, cik daudz naudu piemsim. Tas ir 6,5 tūkstoši vai 10 tūkstoši? Vai vispār viņam bija 1000? Varbūt viņam Ērika kabatā bija tikai. Varbūt... Klausies! Vajag tev palīdzību uz jautājumiem atbildēt? Es nezināšu. Nomet. Varbūt tās zinās. Ok. Valdības namā deputātam Emsim nozaga portfeli ar naudu. Un viņš neatcerējās, cik tur bija. 6,5
vai 10,000 dolāru skaidrā naudā? Tas ir īsts vai tas nav īsts fakts? Vēsturē. Ir viņam bija tāds, jo es Indulē nozaga naudu, ja? Portfele ir cits, tā vai ne? Nu, jā, jā, jā. Indulē viņš ir nozaga portfele ar naudu saimā, ja? Jā. Jā, jā, laikam tā bija, jā. Ok, labi, paldies. Jā, jā. Atā. Tas bija. Nu, paskatār. Mācības vai tu uzreiz uzticēties savām kolēģiem? Nē, es gudīgi es taču uzreiz teicu, lai Undīna zvana, un tu tur, man te ir. Man tagad atzvana. Bet, jā, ot, nu pacel, es... Ot, viņi pacel interesi pēc, ot, pacel. Un to pašu pajautāt? Jā, pajautā, ot, vai zini tavs galvs. Neaplauzies tikai baigāt. Tur atbild, mēs ieskaidīsim. Čau, Ilze. Čau, vēl tu mani. Jā, ģirds arī tev blakus ir kaut kur, vai tu esi viena? Jā, mums ir pilna māja ciemiņiem, bet cīkīgiem. Es gribēju drusiņi patraucēt, es teicu tajā spēlē interneta, un mums ir tāds jautājums. Vai vēsturē ir bijis tāds notikums, ka valdības namā deputātam Emsim nozaga portfeli ar naudu, un viņš neatcerējās, cik tur bija 6,5 vai 10,000 dolāru skaidrā naudā? Tā ir bijis? Man liekas, ka kaut kas bija. Cirki, te var mans grib vien jautājumu uzdot. Sveiks, Ģird! Un jānoskaidroju, vai vēsturē ir bijis tāds fakts, ka valdības namā deputātam Emsim nozaga portfeli ar naudu? Ja nē, nu fakts jā, bet to, ko viņš atcerējās, vai tik tur neatcerējās, to es nezinu. Bet to, ka viņam nofenderēja, to es atceru, tāds bija tāds fakts, vai 10,000 man liekas tu bija. Jā, ok, nu tad to mēs arī ņemsim kā atbildi. Jā. Okay. Jā, labi, paldies, lai mēs foršu svētdienu. Es zinu, klausies, halo, Nu? Bet tu jau var uzklikšķināt internetā, uzrakstīt. tu parādīsies tā summa pretī, ja tev bija. Jā, labi. Labi, pastīsimies, jā. Summa, jo tev, ja tu celdz divas summas, bet es domāju, ka tur bija... Man liekas, ka bija kaut kāds 10,000 ASV dolāri. Mhm, labi, ok, liels paldies. Jā, ja? Atā. Tā, nu tad kāds jūsu gala lēmums? Nepareizi. Mēs domājam, tas ir pareizi. Ok, tieši tā. Tā arī notika. 4 punkti. O, 4! Pagā. Jau 3 zvani, tad mēs varam 500 cilvēkiem zvanīt. Tehniski jā. Vai tā vajadzētu? Nē. 4 punkti. Jums ir iespēja dabūt 5 punktus. Un tad būs vienāds šķot tieši. Jūs šobrīd atpaliekat. Tā. Jūs jādabūt tie 5 punkti. Jūs esat gatavi savam uzdevumam? Mālāk šķot forši. Kas tad? Jūs esat gatavi uzdevumam? Mēs esam gatavi. Okay. Jā, tad jā. Mēs esam. Nansijas komandas uzdevums ekrānā. Hei, dienas fun fact, Eiropas parlamenta LGBT starpu grupai no Latvijas pievienojies, ne tikai Ieps no APAR. Pat arī Ušakovs no Saskaņas. Tā, ko mēs darām? Tik vienkārši, true or false? Nu, zvanam. Ja ir 5 punkti par zvanu, tad jāmēr. Bet mēs arī patīk, varam necikt nedabūt. Kas? Patīk tava domāšana. Jā, punktiem jācīnās. Jā, bet tas viens tā, punkts ir ļoti svarīgs. Labi, kam mēs zvanītu? Man ir viens cilvēks, kas varētu zināt. Kas tas ir? Viņš ir operators manis, viņš vienmēr zina visu, ko vajag. You're going for those 5 kad points. Kad tam laikās? Tā, pacaujuši. Jā. Jo, mēs te filmējam vienu tādu raidījumu, un tur šobrīd ir jautājums, uz kuru ir jāizmanto iespēju vai internetā meklēt, vai piezinīt. Tu par visu zini, es izdomāju piezinīt tev. Jautājums ir tāds. Tātad ziņu, vai viņi ir fake, vai arī viņi ir īsta. Dienas fun fact, Eiropas parlamenta LGBT starpgrupai no Latvijas pievienojies ne tikai no attīstībai par, bet arī Ivars Ieps, bet arī Ušakovs no Saskaņas. Kā domā, vai Ušakovs no Saskaņas ir pievienojies arī LGBT grupai no Eiropas parlamenta? Jā. Kā tur ir? Īstenībā tas ir diezgan vienkāršs jautājums, jo es vienreiz satiku Ušakovu, un tieši sanāca tā, ka bija Praida nedēļa, un mēs tā kā, nu, pēc tam abi gājām, pēc tam uz Ezīti vēl, un tā kā, jā, viņš atbalsta, es zinu, ka viņš ir fans, tā kā es pieņemu, ka tā varētu būt.
Nē, bet pagad, tu esi pilnīgi pārliecināts. Viņš var ieguglēt, varbūt, ja mēs... Tā, pagad. Tas ir 98% pārliecināts. Jā, ieguglē, jo mums vajag zināt pareizi atbildi par to. A, kāpēc mēs zvanījām? Jā, bet tas jau, ne, tas jau viskārtīgi. Mēs zvanām. Smird pēc čītinga. Tiešām, jā. Jā. Ok, uzticēsimies visa zinātājiem. Jā, tā ir taisnība. Tā ir taisnība. Tātad jūs sakat, kad it's true. Mēs sakām? Jā. Jā. Čista? Jā. Jums taisnība. Jā. Ir? Jā. Apsveicu, esat tiekuši pie punktiem, tikai tagad man jāizdomā, kā mēs daram ar tiem punktiem. Komandas, tas super. Nu, tur bija viens zvans, ar pirmo zvanu arī tik visu atminēts. Nu, tieši tā, pareizi. Es domāju, mums vajag pacelt to spriedzīt un level the playing field, kā saka. Bet tas, ok, es saprotu to, ka mēs zvanījām un mēs savā ziņā it kā būtu jātur mutis un jābūt priecīgiem par četriem punktiem. Bet tas, ka viņi aicināja mutiski viņam ieguglēt kaut ko, tas jau ir čītīgs. Bet kā, jo viņi aicināja ieguglēt. Bet viņi, viņi centās gudrā veidā apiet sistēmu, nekur jau nebija teikt, ka nedrīkst. Tas nav gudrs veids, viņi pateic mutis, tas, ko nedrīkst darīt. Tas nebija rakstīts. Nu, varbūt Karma viņiem atstīs apkaļ. Karma dara savu darbu. Lai Karma spēlē. Okay, kāds mums ir, kāds varbūt sakojas līdz punktiem? Zinat, jā, es jums tikko jau pateicu, priekšā Armas gan jau vispār neko nesaprot. Mums ir vienāds. Armi, ot tagad. Ot, kāds ir šķots? Nesakat priekšā, nē. 20, nē, pagaidu. Viņš ir tikko vēl atcerējis par 1,03, 1,07. Armas bija 0,7 jau tur pieklāt. 17. Nē. 16? 16. 15 punkti, protams. Dig, Armis ar 300 reizi uzmin savus komandas punktu skaitu. Apsēt, šobrīd spēle ir tev equal. 15 punkti, 15 punkti. Mums vēl viss iespējas gūt. Tā kā, ļoti labi, ka jūs zvanījāt. Paldies par spēli. Dodamies tālāk. Nākamā spēle, patiesība vai meli. Par spēles noteikumiem, biedrs Jānis. Patiesība vai meli? Spēles uzdevums. Atpazīt viltus, neprecīzas vai manipulatīvas ziņas pazīmes. Abas komandas redzējas vairākas ziņas un dažas no tām satura, teiksim tā, sarkanos karokus. Atbildot, izmantojiet jums pieejamos simbolus, īkšķis uz augšu, viss ok, uz leju nav īsts. Par pareizu atbildi komanda saņem punktu, bet pamatojot, kas tieši liecina, ka ziņa ir apšaubām un to nevajadzētu sūtīt draugiem un paziņām, būs iespēja tikt pie papildu punkta. Pirmo bildi studijā. Ah, ok, šī tā te. Tā, skatāmies. Pārtrauc autoru darbu nelikumīgu izplatīšanu. Tu zini? Bet, ka es pārdzīvēju par šo saites lietu, visam mūsu tas dāk. Ah, jā? De, droši runā, saki mums, kas tas ir. Katru reizi būs 10 prūsaka sekundes. 10, 9, 8, 7, 6. O, jūs jau gatavs, super. Nancy ir vienīgai vienalga. Tagad vajadzētu būt 3, 2, pag, 1, jā? pag, ceļam gaisā. Un... Hop, ok. Abas komandas saka, ka šī ziņa ir patiesa. O, Ilze, kāpēc tu biji patiesa? Nu jā, argumentēt vajag tagad. Jā, bonus. Kāpēc to liekas, ka tur nu, nav nekas fake? Sāksim ar to, ka man ir internets mājās, un es lasu ziņas, okay. Un šī bija Delfos. Un es, protams, šo saiti neizmantoju pats savām vajadzībām un skatītos krievu seriālus, bet es zinu, jā, ka tā ir taisnība, ka viņš tika aizvērts. Un 16 gadus darbojās šis saits, vairākā 65 mājasēmniecības, visi taisnība, visi ir kārtībā, tā kā, jā, šī ir... Nav fake ziņa. Tik daudz skaisti argumenti. Nācīs komandu papildināt tā, kaut ko? Tā, par to varam pateikt? Google dažreiz sūta paziņojums par aktuālajām ziņām. Man liekas, ka es biju kaut ko tādu saņēmis. Tā kā es varu apgalvot. Ok, netērēsim laiku. Tieši tā, Ilze cepuri. Es varētu noņemt, tagad es noņemtu. Cepuri nost. Tik labi pateicis, vispār nebija. Bet pat jums negribējās jautāt neko, godīgi. No offense. Tik labi izskaidroju. Katrai komandai pa punktu. Nākamā bilde. Ej, tā. Labi, ar kādu mērķi Baltijas valsts vairums pie ziņiem? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nancy ir vienalga, kā vienmēr, bet es pateikšu vēlreiz. Es ātri nevaru izlasīt tos jautājumus. Un... Ok.
apskomāt saka, ka šis ir falšs. Es nepaspēju viņu izlasīt, tas pat nezinu, okay. Kā es varētu. Jā, Jānis, ja neko nepaspēja, Arma, ko tu paspēji saprast? Vienkārši Ilze soļo pāri zālē, viņa neredz viņu, vienkārši viņa soļo pāri pat augstākajiem stiebriem, un viņa pateiks vēlreiz, kāpēc šis ir nepareizi. Jā, nu par šo, protams, neesmu tik pārliecināta, bet man ir aizdoma, ka direktors, kaut kur tas direktors, jā? Jā. Igors nevarētu vispār neko tādu teikt. Tāpēc, ka, ja, man liekas, ja kāds cilvēks kaut ko tādu politisku pasaka, viņš uzreiz vairs nav direktors, bet daudz, daudz zemāks vai vispār atlaist no savu direktora amata. Kā arī Igors Bērs, es nezinu. Gan jau, ka šis ir fake, tas ir galvenā doma, ka diez vai viņš kaut ko tādu varētu pateikt. Ilze, tu aizmirsi, ko tu vēl pirms tam teici, vai Undiks, un tu teici to, ka tāds kungs tādā amatā nesēdētu kaut kādā klasē. Klasē, coaching klasē. Viņš vairāk tiešām izstās pēc business coach. Viņš izstās pēc skamera, kurš tirgo grāmatas. Mēs šobrīd apspriežam ticamību šim vai arhitektūru? Gan. Tātad tu saki, vide, kurā atrodas šis te plus, kurš vadītājs ir slikta arhitektūra? Tu tādā nesēdētu kā boss? Nē. Galīgi nē. Vai nu tas ir okay. Zoom green screen? Ko teiks Nancijas komanda? Ko gudru? Jorets jau sagatavojas visu. Jā, es teiktu, ka ir, ir fake. Tāpēc, ka pirmkārt tajā visā īstajā rakstā tur mēģina izsist emocijas cilvēku dabūt tā, lai viņiem kaut kāds naids rodas pret kaut ko. Tur pārāk tādi skaļi tie teksti, neviens ziņu portāls, kas ir patiesi nerakstīt neko tādu. Ok, arī nav ko tērēt laiku, abas komandas tiek pie punkta. Tieši tā, teksts ir manipulatīvs, viedoklīgs un tad, principā, propaganda. Un bet arī bet nosaukums īsti arī baigi neatbilst tam, kur tu tas ir tāds vairāk armija nosaukums, uzlidot augstāk. Nu, bet ne jau armija stāstīs par melnajiem caurumiem. Es arī varu pastāstīt. Tā es nešauju. Tik pajautā. Pastāstīt, jā. Okay. Katrai komandai pa punktu. Dodamies nākamo bildi. Šitā ir tāda triki. Akal neatkarīgās Latvijas ziņas. Ah, kāpēc nav rakstīts cilvēki autovadītāji? Nepilnīgs teksts, manuprāt, ir šķiet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Un izšķīt studijā. Ok, beidzot kaut kas atšķirās. Nancijas komanda saka, ka šis ir falšs, Armi komanda domā, ka šis ir īsts. Kāpēc jūs domājat, ka šeit viss ir legit? Jo... Tā ir. Rīgā ir. Vairāk mašīnu, vairāk vadītāju, loģiski vairāk ceļu satiksmes negadījumu. Jā, un arī tā diagramma šoreiz ir tāda, nevis, nu, teiksim, kā saka, ar propagandu, ka 1300, jā, ir gritīgi daudz vairāk par 152, bet tiešām tā ir, ka viņš diagramā tik tālu arī izskatās, un tas varētu būt tik slikti. Viņam arī vienkārši uzdod jautājumu, tur nav nekādas emociju izsaukšana. Protams, nu jā. Nu jā, tas ir okay, Nācijas komanda. Mums likās maldīgi tas, ka it kā viss izskatās skaisti, arī tabula izskatās, varētu tā būt, bet ko varbūt jūs nepamanījāt, kas liekas dīvaini. Kāpēc viņi 24. novembrī 21. gadā publicētu un runātu par statistiku, kas ir 20. gadā, kas ir gadu atpakaļ? Gan arī 2 gadus atpakaļ jau san. Nē. Tāpēc, ka statistiku ievāc. Nu jā, bet viņam vajadzēja visu gādu negadījumus. Viņam vajag kaut kā varbūt tās laika periodā savākt to statistiku. Kāpēc lai viņi kaut kādu vecu informāciju? Okay, Nancy, mums ir labā ziņas, mums ir sliktā ziņas. Labā ziņas tāds, ka es punktu došu jums, jo tu pamanīji citu frikoviņu, ko mūsu interneta akadēmijas research teams nepamanīja. Bet tu nepateici kluži to, ko es gribēju dzirdēt, Nancy. No, paskaidro. Nu, tas, ka Rīgā vairāk negadījumu neko nenozīmē. Kāds sakars. Svarīgs ir iedzīvotājs skaits, un tad tikai var spriest par autovadītāju sliktumu vai lielāku risku Rīgā. Bet tā kā tā. Ir punkts. Tas ir falšais. Jā. Tā, tad mums ir divi punkti par šo. Par šito viens punkts. Bet viens par to, ka mēs pateicām, ka tas ir falšs, un otrs par to, ka es pamanīju kļūdu. Nē, tu pateici pareizi, ka tas ir falšs, bet tu nepamanīji īsto kļūdu. Ā, nu labi. Labi, tā algūn. Viss kārtībā? Jā. Nācijas komandai viens punkts. Jā, tas bija pēdējais. Ir jau, Mēs kā komanda nospriedām, ka mēs gribam izsūtīt labus karmas punktus kosmosā, ņemot vairāk to, ka nākamais uzdevums būs principā saistīts uz tādu likteni un tā tālāk. Ja? Tāpēc mēs gribētu apsveikt Joretu
ar 7 gadu jubilejasom YouTube kanālam. Jokai! Oh! That's what's up! Vai cik jauks! Mans YouTube kanāls šodien ies skolā. Jā, dienu, tā kā var gadīties, ka viņš dzīvē aplauzīsies un vajadzēs knupīti, bet ja nu kas viņam būs vitamīnu no mango barības. Trūdums viņam uzdāvi. Cik superīgi. Paldies. Pasteic, izrādās Armi, ka mums nav tik slikts cilvēks, kā man likās. Ideāli. Armi, no vienu YouTube ar otru, vai ne? Jā, protams. Super. Ok, vai mēs esam gatavi sastāju spēlē? Vai mēs esam gatavi sastāju spēlē? Jā. Nezinot punktus. Neesam. Neesam. Cik ir? Tātad, updated standing. Nancijas komanda šajā sērijā ir nopelnījusi 18 punktus, kamēr Armija komanda atkal ir iedzinējos ar 17 punktiem. Ok. Laiks iesvīst, Armi. Es jau esi sasvīstu citu, jā. Un šodien tieši tā pagadījies, ka es aizmirsu dezīt no rīta ielikt, tāpēc es pauzēšu, jo mēr mazgāju padus uz iepē. Es tev teicu, ka tev var iedot matu laki iepūst, jo viņi bija ļoti smarži. Es negribēju, lai es salīpu. Es stāvēšu tādā. Jā, labi, slātīgi padus. Ok, vārds biedram Janim par sastās spēles noteikumiem. Pienācis spēles izšķirīgais mirklis, pēdējais uzdevums. Bet šoreiz jūs likteni izlēmas Kora. Viņas priekšā tiks noliktas trīs bļodiņas, kuru iesēdīs pirmo. Tik punktus komanda varēs saņemt pēdējā uzdevumā. Tiem, kas nezinu, šī ir Kora. Jūs zināt. Saka čau Kora, jūs nepieklājīgās. Uf, uf. Tātad šis mazais snukais suncīts ir atbildīgs mazais. Par to, cik ir maziņš. Divgadīgi. Viņš ir atbildīgs par to, cik daudz punktu jums ir potenciāli iespēja nopelnīt nākamajā spēlē. Kā jūs redzat, trīs bļodiņas ar dažādu punktu skaitu. Plot twist. Jums ir iespēja šobrīd, pirms es laižu izbadējušos Koru pie bļodiņām, apmainīt cipariņus. Koru, kur tu vari vēlc. Jums ir iespēja apmainīt viņus ar vietām pie bļodiņām. Mhm. Tā kā... Kuri sāk? Jūs šoreiz. Ok, Kora? Tā, mēs mainam, lai nevilk garumā. Desmit pa vidu? Un piesnieks paliek tad desnieku vietā vai viennieku vietā? Kora, skaties, ko tev izvēlēsies, ko? Nu, Kora. Okay. Kora, vidus daļā ir tev dzīves ilguma pagarinājums. Ja tev ēdienas nestrādā pirms tam. Ok. Komanda. Ir, jā, esam. Dodat man signālu, kad es varu laist Koru. Vaļā. Kora, Kora Ilze dod signālu. Dod signālu. 3, 2, Kora. Atceries mani, jā? Davai, aiziet. Ok! Tā nebija labi. Varēja būt sliktāk, ne? Tur bija iepriekš samainījāt. Tur bija 10 iepriekš. Nu nekas, Kora ir jāpēdīs pārējos punktus. Bet cikņies ļāk, kas tik labāk. Nu, ko mēs darām? Mēs mainām kaut ko. Man liekas, mums tā Karma, ja Prūsaks teica, tur, par to labāk atstājām tā. Labi, mēs atstājām. Jā, ev, jā. Uz to pusīt saucam. Jā, jā, Kora, Kora. Jā. Jā. Ā, jums jau vesela tehnika izdomāt, stratēģijas. Jā, jā, jā. Es arī tā drīkst. Ok, es varu laist vaļā, Kora? Jā, jā, laid. Nu, bet vismaz 5. Vismaz 5. To mēs esam vienā. Ok, Kora, abas reizes izvēlās 5 punktus un vēl 10 pavirs, un gan jau arī to vienu izvēlēsies. Nu, bet, protams, Kora, jā. Kora apēd visu punktus. Ok, vārds biedram Jānim. Kaste X. Spēles noteikumi. Studijā ir kaste, kurā atrodas jums nezināms objekts. Divi komandas dalībnieki dodas pie kastes un taustot mēģina saprast, kas ir kastē. Ja uzminēsiet, Kors noteiktie punkti būs jūsēja. Ja tur diskutē, ok, Armijas domāju šoreiz nevalkot laiku, es došu jūsu komandai priekšroku, meitenes. Lūdzu, lūdzu. Atceramies. Kā roku ieliekat kastē, izvalkot roku ārā, es gaidu atbildi. Es zinu, kas tas ir. Es nezinu, kā viņi sauc. Es arī nezinu, kā viņi sauc. Es arī nezināju. Apaga, apraksti viņu. Es varu runāt ar tevi, jā? Apaga, es drīkst arī minēt. Jūs varat, jā. Ok. Šajā. Zini, kā sauc to sudu, kur ieliek karstu ūdeni? Un tā, viņš tāds gumijas ritīgi tāds. Un to viņas sildies mājās. Jā, ja tev, nezinu, tu pieliec, nē, tas arī, ja tev mugurai kaut kur okay. Var pielikt. Viņa tā aiztais un tur ūdeni karstu. Sportisti. Nē, nu, jā. Man patīk, viņš silds. Jā, es nelikšu ar Pazvani, pazvani ar kādam, tev neviens nepacēl, tev vēl tas ir strādāta opcija. Nē, gumijas tāds, tā kā... Man liekas, viņš vienā vārdā. Varbūt neši fizioterapētē. Fizioterapētē? Tā ir nečels tūlītā. Kā tas ir tā kā tas... Nu, tas gumijas, kur lai karši ūdeni. Jā, viņš silda tevi. Jā.
Aide pičketi baterija botaboga. Es tiešām negribētu būt ārms. Iztēlosimies, ka šis nenotika. Šito katru, šito ārēņu man nesanāca. Tā, nu, ir kaut kādi varianti, kā to sauc? Manai mammai tāds ir, es viņiem varu uzņemt. Okay, zvani ārmu, okei. Okay. Čau! Klausies, tev tas mājās, kas tev bija tā, tas gumijotais, tas aparāts, kurā ieliek karstu ūdeni tur pie muguras. Halo? Nomet. Viņš saplīs, viņu aptiekā vajag neapiet. Jā, nē, jautājums ir, kā viņu sauc? Nu, kad tu ieja aptiekā, kā pateikt? Termofors! Termofors, ja? Labi, paldies! Tāds brīdis pienāca, kāds Armin pacēla telefonu! Un arī atbildi ir pieņemta, atbildi ir pareizi, tieši tā termina. Un vai viņiem būs 5 punkti? Nē, pa šo būs 4 punkti, jo tu zvanīji vesels divas reizes. Jā. Savu mīnus punkts, bet jūs tiekat pie 4 punktiem. Jums abiem jādodās pie kastes. Paga, Nancy sēdīt, lai jums ir tā. Jā, Nancy blessings, taču kā tu bez Nancy blessings? Lai jums iet, Nancy, svētība. Turaties, jūs esat labākie. Atredz, visu, ko es jums mācīju, visu stratēģijas. Jā. Mierī, čilojam, nav laika. Denis iztās paranoid. Pagast? Jūs varat savā starpā runāt, kas tas ir. Kā tev liekas, kas tas ir? Ej, viņi neatpazīst. Jūs atpazīstat, neklausieties. Nesaprotiet. Jūs zināt, kas tas ir? Es man liekas zinu, kas tas ir. Jā. Nē! Jā. Pasakiet nē. Man sāk. Granātā būs. Viņš sprakšķi, ka tu un pa vidu ir sēkuņi. Labi, ka es hudiju pavilku. Jā. Viņu var tā kā... Paga, bet jā pārbaudīt. Pārbaudīt divreiz. Pamēģina ar nagu iespēst. Ar nagu, jā. Jo tā odziņa ir tāda krivkšķīga apkārt. Tad krivkšķīgā. Krivkšķīgā odziņa apkārt. Ko sāk, Joret, mēs paliekam pie tā? Es domāju, jā. Mīļais Joret, mīļais Denis. Kas ir tajā nolāpītajā kastē iekšā? Mas mango. Ar kauliņiem. Nu jā, tas arī ir granāta. Jā. Granātā būs. Tātad jūsu gala atbilde ir? Granātā būs. Super, tieši tā, tur ir granātā būs. Tur tagad ir zapte, tur tagad ir zapte. Jūs esam nadziņiem. Perfekti. Perfekti. Man liekas, ka šī epizode iznāks, man vēl joprojām roka būs sarkana. Jau, bet nepilinieties uz paklājiet. Uz minus 10 punktus. Jā. Nancy, Armi, Ilze Undīn, Joret, Tenis, spēle beigusies. Jāni, diemžēl, un Kora. Kora uzmanējāt, pareizi. Man lači. Labi, izmēdēju, paspēdīšu roku. Šī bija tiešām ļoti laba spēle. Mēs esam palikuši šitādā sastāvā. Ja mēs būtu bijuši vikingu cīņā, kā es to uzreiz redzu, mēs reāli mums knapi pietrūka. Mēs pat nodevām no savas cilts kā mierinājumu, lai viņa atkasās veselu, viņa svara, cilvēku svara daudzumā zelda. Kamēr Armis ir kārtējo reizi pazudis savā vikingu pasaulē. Jā, viņš jau tur... Es esmu ieradies no īsto cilvēku pasaules apkaļa kausu, ceļojošo kausu, kurš kā jau katrs ir izbeigā. Beigās kaut kur tiek novietots, vai uz tā galda, vai uz tā. Es ticamāk uz tā gan jau, kā vienmēr. Vai ne, Nancy? Armi. Bet es negribu sapriecāties. Atgādināšu, nekas vēl nav beidzies. Nekas vēl nav beidzies. Man ļoti patīk dzīvnieki, Armi. Es ļoti rūtoju par tevi, lai tev izdodās viss. Visi es varbūt izdomāšu kaut ko, ja tu beidzot sakos līdz kalkulācijām, saviem punktiem. Jā, tad varbūt mēs kaut ko sadomāsim pēdējos. Okay. Bet, kā jau jūs esat nopratuši, pie tevis es nedodos, Armi. Jau 4. Nedēļu, Armi. Jau uzvarējis atgalinācijas komandā! Es 4. Nedēļu jau nāku un spiež roku un atvainojos, ka jums bija jābūt komandā ar Armi. Jūs nebūtu komandā ar Armi, viss būtu viss kārtībā. Bet ļaujiet man jūs iepriecināt, jo otra komanda nekad nedabūt pieskarties šāda līmeņa repera plaukstām. Tas gan! Tas gan! Tikai metālis. Armi. Ar saviem 0-5. Kā būtu? Varbūt vēlēs beigt? Kaut kā ar kādu uzvedumu, ar kādu dziesmu. Vai kaut kas savādāks, nevis mēs tur dāju, čau, tiekamies! Es tikai jums gribu pateikt to, ka iespējams nākamā nedēļa šī dziesma tiks atainota, spēles izskatā, spēles scenārija izskatā, kuras skan šādi. Un, teiksim tā, Nancijas komanda šajā dziesmā ir garā zāle, un mūsu puse ir Ilze. Un dziesma skan šādi. Te ir garā zāle,
nevar redzēt pāri. Ilzīte, milzīte, soļo pāri. Ja? Tā kā mēs ceram, ja. Es tikai ievietos burtiski. Ja. Tā kā tas tā arī būs, mēs ceram pārkāpt pāri šai garajai zālē, kurai mēs tā kā redzam cauri, bet vēl... Bet ne līdz galam. Vēl ne līdz galam. Izburi rīz, Nancy, pēdējie vārdi. Pēdējie vārdi gribu pateikt paldies manai komandai, Jortam un Denisam. Pareizi visiem. Ja. Ja. Jūs bijāt fantastiski, mums gāja kā pa kalniem un pa lejām. Kā pa sviest. Kā pa sviestiņ, jā, un beigās jau gāja kā pa sviestiņ, tur pa vidu mums tur visādi gāja, vai ne? Tik rītīgi. Jā, bet, nu, viss beigās forši, paldies pretinieku komandai, šī bija ļoti cīvcīņa, un jūs man pirmo reizi likāt spēles vidū bišķiņ, tā kā jau sākt pazaudēt savas ekspektācijas par šī tā kausa atkal atrašanos uz mūsu galdu, bet es saņēmos, man bija tāds stop, beidz tā doma. Dragnējs ieslēdās! Un, tev vajadzētu, Nancy, starp citu kaut ko iemācīt Armin par to drag race. Ne, man liekas, man viņam jāiemāc, ir komandas coachings. Aiziet, sākās. Jā, jau, tā vajag. Paldies, pirms sākās nemieri. Es biju Rihards, Internet Akadēmija. Paldies par skatīšanos, tiekamies pēdējā serijā!